Super, viss notiek. Pēc sajūtām liekas, kad varētu būt lielākā sesija. Ja kaut ko ātri jau dzīvē, jādabon ārā. Arī tikko knapi beidzas pombot, reku vēl pat cimdi rokās priekš pombošanas uzvilkt. Nu re, skaisti vai ne? Galvenais parasti ir karpu pirmkārt atbrīvot no āķa, ka ieliek iekšā gultiņā. Lai viņa nesāk trakot te un sev neizrauj lieki kaut kādu caurumu te. Nu, re kāds ruksis. Tūlītās ātri nosvērsim. Smuka bilde un varam laist vaļā. Nav liela, sākumā likās lielāka. Es domāju, ka kāda piecinieci varētu būt, bet ne lielāka. 4,5 drīzāk. Tiem, kuri nesaprot, kas te šobrīd notiek, tad paskaidrošu. Esam atbraukuši uz 2 dienu karpu copi vienā fantastiskā karpu dīķī netālu no Jelgavas. Vietas nosaukums ir Berga dīķi un visus kontaktus, protams, atstāžu zem video aprakstā. Šajā video būs otrā no abām dienām. Kurš nav redzējis pirmo daļu, tad noteikti iesaku sākumā aiziet noskatīties to. Tajā izstāstīju ļoti daudz dažādas nianses, kas jāzina ikvienam karpu ķērājam. Izvilkām arī pirmās sesijas zivis, kas nebija no tām mazākajām. Ja jums patīk šādi video, tad būtu pateicīgs, ja uzspiestu tomēr to laiku pogu. Pirmā daļa ir saņēmusi tikai 400 laikus no aptuveni 10 000 skatījumiem. Tas nozīmē, ka kaut kas nav paticis. Ja tā bija, ierakstiet komentārā, kas tieši, protams, ņemšu vērā. Iespējams, karpu copi nemaz negribiet redzēt un jāturpina ar sapaliem un līdekām. Kā tur īsti ir, rakstiet komentāros, visus, protams, izlasīšu. Tas tā, nelielai atkāpē, bet šobrīd turpinām ar otro dienu, patīkamu skatīšanos un neasakas. Tā, nu, cik varētu būt apmēram 4,5. Tīkliņš kaut kāds 100 kg tagad, galīgi slapš. Te rāda 5,800. Tas nozīmē 4,700 aptuveni. Palīdās parādīšu jums otru, ko izvilku ap 3:30 naktī. Nu re, šī pa nakti pieteicās. Nedaudz lielāka. Arī ļoti labi cīnītāji. Neuzfilmēju izvadīšanu, bet redz, ko rezultāts. Un visas pagaidām uz to dzelteno vafteri. Man ir uzlikts viens cits dzeltens pop-ups. Uz to neņem. Šīs svarā 5,400. Arī kaut kas ļoti līdzīgs. Aizkūliņo. Nu, re, kā pagaidām. 4 zivis ir. Pa nakti lietus nolija diezgan spēcīgs. Varbūt tas kaut kādā veidā ūdeni tagad nedaudz kaut kā samaisīja, skābekli iedeva ūdenim. Ceru jau, ka šodien būs labāk.
ar miglainām acīm, draugi. Biju nedaudz iemedzis atkal. Pamodināju smuka copīti. Liekas, kad šoreiz kaut kas labs. Es neatceros, kad es būtu pēdējā reizi ilcis tādu zivi. Jo viņa uzvedas tipiski kā lielā. Viņa nekur neskrien prom pagaidām. Bet baigi kaut kā tā kā vilcienīši, tā kā baļķis par peldu. Neklausieties mani, es esmu samiegojies. Un šim kātam tieši tikko nomainīju, pirms aizmigu, nomainīju pavadiņu. Uzliku klasiski strādājošās celtenās boiles, tos lafterus. Pirms tam man stāvēja Ronīrīga sistēma. Nomainīju un aiziet. Labi, ka bračkam augstnē ir kaut kādu 0,37 laikā. Atgādināšu, man rekords ir 11,900. Te ir lielāka. Te ir iekšā dīķīt pat 20. Kad viņa piekusīs? Ir pagājušas vēl 2 minūtes un nekas nav mainījies. Cienīgs pretinieks. Tikai sirdsdraba arvien vairāk un vairāk. Kas tur ir? Zvērs ritīs. Nav tik liela, bet gribas redzēt, cik. Jā, kaut kāda baigi resnā izskatās. Nav liela, bet resna. Bet gaisu dabu, ja ieraud. Paga, tikai lēnām to. Ir? Jā, ir, draugi. Ejam skatīties. Oi, kāds kukulis. Nav nemaz tik liela, bet tāds kukulis. Tu vārdis iesmēli. Vārdi? Pagaid. Kur? Labi. Lai vārdi skrien. Redz, ko ir galvenais varonis šīs dienas. Paskatieties, kāda. Foršs kukulis, bet tāds spēks viņā iekšā, tāda jauda. Es domāju, šī man lielākā stabila pa pēdējiem kaut kādiem 3 gadiem, bet vai tur ir 10? Es nezinu. Nē, nav nemaz tik liela, come on. 7 kilogrami? Jā. 7 kilogrami. Atņemot tīkliņu. Liekas nenormāls kukulis. Kur tur tikai 7 kilogrami? Ne. Te jau iespējīgi. Tur arī viņā tā jauda slēpjas. Tā kā mana plauksta. Redz, ko ir ēdisi mūsu barību. Jā. Ritīgi lasījusies. Malacīts. Lielākais prieks par to cīņu, ko viņa man sagādāja. Labi sīkums tas svars. Pēdējo 3 gadu rekords. Bet, likās iespaidīgi. Tiešām. Domāju, gan tādu lāpstu asti, ka novēzē, tad ir kā ir. Aiziet. Super. 5. zivtiņa krastā. Jāiet pagulēt, varbūt būs lielāka atkal. Eri, kas tur ir? Karūsa. Karūsa? Točna karūsa. Kamēr mēs te karpus ķerām, tikmēr šeit te karūsas puikas izvalk. Bet boigi smukā. Svāriņi ir blakus. Nosvērsim.
No skaista karūse. Rītīgi laba. 1,200 kg karūse, draugi. Iespaidīgi. Tieši tā. Gribēju parādīt, kā uztaisīt vienkāršu pavadiņu karpu sistēmai. Daudz man komentāros prasījāt, redz, ko es parādīšu pašu vienkāršāko, ko es taisu un kas man rezultīvi strādā. Šodien arī visas zivis tieši uz šāda veida pavadu. Tā, aiziet. Principā, kas mums ir vajadzīgs, tas ir āķis, pavadiņas materiāls un šāda gumīņa. Tās gumīņas copas veikalos var atrast kaut ko līdzīgu, caurs vidiņš, maza gumīņa, ko uzmaukt uz āķa. Tā, paņemam pavadas materiālu, uzsienam galā vienkāršu cilpiņu. Būtībā tā kā vienkārši parasts mezgls. Lieku auklu visu vācam nost. Labi vēl tos galus ir paņemt piededzināt nedaudz. Tā, lai auklu tikai netraumētu. Tālāk, aptuveno garumu, cik mums vajag, varam nomērīt. Mēs jau uz aci apmēram lieku aptuveni 30 cm sākumā to materiālu izējas. Tad liekam virsū šo gumīņu, nogriežam nelielu gabalu. Man jau šeit redz, ka ir sagatavot uz adatas uzvērta viņa. Tāds maziņš gabaliņš. Uzveram virsū tagad no adatas uz pavadiņas materiālu. Tā, kad esam uzvēruši to, ņemam āķi. Es šoreiz izmantoju šādus Jungle Hook 6. numuru. Tad ņemam āķi un spraužam cauri tai gumīņai, kas ir uzvērta uz auklas. Spraužot virsū cenšamies neaizskart pašu pavadiņas materiālu. Un tā, smuki uzspraužam virsū. Tad nāk talkā šāds palīgi instruments. Mata garuma noteikšanai. Var šobrīd uzvērt vienkārši virsū boilu, jau attiecīgā garuma, lieluma, kādu izmantosiet. Tad izmantoju šādu palīgu materiālu. Šeit reku smuki varam uzlikt virsū pavadiņu un āķi piebīdīt, cik mums tuvu vajag. Es teiksim, uzliku šobrīd uz 18 mm, kā man vajag matu 18 mm garu. Un tad ņemam, izvaram cauri āķa atstiņai auklu. No aizmugures uz priekšu. Un sākam riņķot riņķī. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 un 2, 3 reizes atpakaļ ap kājiņu āķa. Un tad vēlreiz no aizmugures uz priekšu izvaram cauri. Savalkam pamatīgi. Un otrā galā uzsienam arī cilpu, līdzīgi kā darījām apakšā, bet šeit dubulto, 2 reizi izvaru cauri. Savelku, liek auklu nogriezta, nedaudz piededzinam un lūk, gatava pavadiņa. Viss tieši tik vienkārši. Tā, liekam virsū lafterīti, ar kuru šodien ķeram. Tūlītās paņemsim šitās gumīņas, kas nāk galā tie stoperīši boilu, lai boila nekrīt nost no āķa. Izveram cauri šeit augšā, pievelkam. Lūk, gatava. Viss ļoti vienkārši. To attālumu arī šeit man patīk apmēram šāds. Var arī nedaudz tālāk, tuvāk. Es lieku šādi aptuveni. Un tā, ceru, ka kādam noderēja.
vienkārša pavadiņa, un šī pavadiņa ir tā, ko es lietoju, citas principā nelietoju. Nu, draugi, Ērikam paņēma zivs. Liela? Malacis, nu vēl celt. Uz to pusi iet. Super. Kāds spēka vīrs. Aukli ir normāli. Viņš par stingru. O, šitā. Labā izmēra zivtiņa, ko? Jā. Nu, lielāka stabili būs. To es jau pēc spoles dzirdu. Nu, ir fiziski, tu pat iedomāties nevari. Nepietiek to, ka visu laiku to raķeti jāmētā iekšā. Plusā vēl karpi jāvalk. Dienas laikā baigi var nogurt, ja ir intensīvas copes. Jā, klausies, pasties. Un ir diezgan ok zivtiņa. Tā. To es piepacelšu. To bremzi laist vaļā bišķīt? Bišķīt var pie krasta. Jā, smuka zivtiņa. Galai. Nepārforsēt. Mēģināt man viņu iebīdīt sačakā. Ir, Ērika! Ir smuka! Ērika! Kas notiek, ko? Ejam pēc gultiņas? Jā. Davai. Draugi, kamēr Ēriks savu zivtiņu atnes uz gultiņu, tikmēr man ar kaut kas galā. Skrējiens jau bija baigs mūks. Oi, tik forši. Tik forši. Apetīti uzradās laikam zivtiņām. Nu, kas man tur ir? Kā jūs domājat? Karpiņa būs smuka. Pagaidām neliekas nekas liels. Jā, neliela karpiņa. Karpiņa man neliela. Mazais dūcīt. Ātri tikšu galā un ķersimies klāt tavai zivī. Nosvērsim. Man ar šito ir salīdzinoši milzīgi. Tev ir ļoti milzīgi salīdzinot ar šo. Nu, re, numur 6 man tāda mazule. Arī kaut kur 1,5 kg varētu būt. Labi, ejam skatīties Ērika zivi. Vei, tavā vecumā es pa tādām sapņoju tikai. Nesanāks, jā? Vai, jā? Oi, dusmīgā. Oi, visu kameru piešļaksta. Nu, paskatieties, draugi, ko Ēriks izvilka. Ej, tur ratā. Ērika, pasmaidi. Priecīgs esi? Jā. Nu, nosveram, ne? Jā. Tieši 7 kilogrami ar visu maisiņu. 180 kg. Sanāk 500–800. Šitā iepaceļam viņu nedaudz. Iepacelšu. Palaidu savu pusi zemē. Tā kā bišķi. Un tagad turi šito pusi, abas divas, lai ir no čempiona cienīgs rezultāts. Apsveicu, malacis. Nu, ko tu, Kaspar? Kur viņš ir? Ko? Kaspars pazaudējās. Stīvs jau. Labrīt. Bišķi pieri nogulēta. Džekam normāla gulta saklāta teltī. Viņš mašīnā guļ. Uzpambosim tulītās pēdējo barību vēl uz maniem punktiem. Pēc tam būs jāizjauc kaut kas jauns.
jāimprovizē. Sāk jau iet uz beigām dažas komponentes. Spodmiksu izmetu visu. Tagad uztaisīsim kaut kādu eksperimentālo variantu, te beigās mēģināsim ielikt visu to, kas mums te ir tautmas palicis. Kukurūzas palikušas. Šīs konservētās viņas noteikti ir labākas nekā pats vāri, bet arī krietni dārgākas. Šoreiz atļāvos pašikot, un rezultāts iepriecina. Šeit zīltiņas mīl paēst, tas ir jāatzīst, jo ir ļoti daudz copes, vai nu barošanas laikā, viņas būtībā raķetē lien apakšā, raķete uzkrīt, izbird barība, viņas momentā ir apakšā. Vai nu ar īsu laiku pēc tam. Ļoti daudz copes. Ja es barotu ik pa kaut kādu stundiņu savu punktu, pat varētu biežāk barot. Es domāju, rezultāts būtu krietni labāks. Vienkārši fiziski tas ir ļoti nogurdinoši, jo man vēl redz, ka jāpalīdz puikam, tur kāta pārmest regulāri, visas tās marķēšanās, spodošana, vienam pašam visu to izpadot. Ir kā ir. Lai arī distance nav liela, bet kopā jau salasās. Tā, kukurūza ir, tad cope. Kaut kas ir. Jā. Redziet, kā gribam maisīt spodmiksu, runājam par nogurumu, un šeit tev bams, kārpa galā. Tikko starp citu sabaroju, izmetu to spodmiksu, kas bija palicis. Un uzreiz ziltiņa jau klāt un ņom. Nav jau tur nekas liels, bet vismaz skaita ziņā vācam skaitu. Šī jau būs, labi nedrīkst vēl teikt, kura būs. Sākumā ir tīkliņā jāievelk. Pa nakti ar kopā esmu gulējis aptuveni kaut 2 stundas un arī tādā puscaurā miegā, kā saka, sportojam, un ir rezultāts. Šāds neliels ruksīts, 2,5 kg aptuveni. 7. draugi, šī jau ir 7. Kā pie kā mēs palikām? Peletes. Šīs es nekad nebiju lietojis. No Nutrabytes laba firma. Peletes nezināmas, bet tās nekas. Vienmēr karpiņā garšo peletes. Es domāju, šeit vienkārši viņas mīl labi paēst. Un ēdīs visu kaut ko, ko mēs piedāvāsim. Pieliksim arī tos tīģerriekstus, kas man bija. Vajadzēs samalt noteikti, to pēc tam. Arī boiliņas piemalsim klāt. Piemalsim dažādas, jau šīs no kompleksa T, kas bija. Tāpat arī šīs 2. Labi, es samalšu un jūs jau to neskatīsieties. Būs neinteresanti. Īsumā, draugi, situācijas updates. Mēģināju nosnausties un nereāls nogurums nesanāca īsti. Kaut kādu pusstundu caurā miegā, maksimums stundu. Džeki arī aizbrauca mājās. Puika jau galīgi sagurē Eriks. Pirmai reizei teica, maic līdz ausīm un emocijas visai dzīvē, ko atcerēties. Kaspars vēl te kaut kur vārtās, kaut ko cīnās, mēģina izdzīvot. Bet man tagad otrais spēks kaut kā parādījās. Vismaz mēģināšu turpināt kaut ko.
Pārmetīsim kātus, uzbarosim pa virsu un, tagad pulkstenis ir kaut kas laikam ap 11:30, kaut kas tā vai 12. Līdz 3 mēģināsim pasēdēt, lai būtu 24 stundas. Aiziet, ejam, kaut ko daram. Tie kāti ir jāpārmet. Te baigi interesanti ir pa dienu, kad uzpalda, redz, ko augšā šādi no grunts. Es nezinu, kas tas ir īsti, kā viņš skaitas. Kaut kāda tumbras daļiņas uzpalda augšā un pēc tam no rīta vispār nekas nebija. Visu laikā bija nogrims apakaļ lejā vai pa vējam kaut kur aizpūsts. Grūti spriest. Vējš tagad pūš uz otru pusi, vakar pūtos turieni šodien uz to pusi. Nav labi, ka vējš pamainas. Bet šeit ir pavisam cita štēle. Te ir vienkārši tā, ka, ja tu baro, ir zivis. Pārmetīsim kātu, uzbarosim. Un es domāju, ka zivs arī atnāks. Spodmiksu iepriekš samaisījām, aizgāja gulēt, tā arī es neuzmetu pat viņu. Kāti pārlādēti. Varam sākt spombot. Spombojot, man ir pītā aukla, diezgan liels svars spombam, tomēr baigi aukla griežas iekšā pirkstā, kad es metu. Tāpēc obligāti vajadzētu cimdus. Ir speciāls tāds uzpirkstenis spombojot. Man viņš ar kaut kur ir, bet mājās neatradu. Kaut kur pazudis. Bet noder arī parastie cimdi. Parastos darba cimdus paņēmu. Un ar šiem krietni ērtāk. Sargiet pirkstus uzmanīgi. Tur var satraumēties, metot tādus lielus svarus, plikas ādas. Spodmiks beigās iznāca mums aptuveni šāds. Ļoti līdzīgs, kā ar kādu sākām. Vienīgi te ir klāt sarkanās boiliņas un lielākas daļas tīģeriekstiem. Nemalu, bet vesels piebēru klāt. Es ceru, ka tulītās būs kāda cope jūsu acu priekšā, kamēr spombošu. Šādi jau šodien kaut kādas 3 zivis bijušas, ka paņem spombojot. Es taču teicu, ka būs cope pēc spombošanas uzreiz. Jā, un ir galā zivtiņa. Redz, ka kurš neslinko, tas ķer. Oi. Ritīga bomba. Svarīgākais šobrīd izvedot karpu, pareizi noregulēt bremzīti. Tā jau ir puse uzvaras. Tā, lai viņa nav ne pa vāju, ne pa stipru. Tad jau var lēnā garā vilkt ārā. Baigi spēcīgās. Ja gribat izbaudīt foršas spēcīgas karpas, brauciet uz Berga dīķiem. Tiešām te viss notiek. Baigi patīkami. Šai vannītei no NGT baigi labs ir, kad šeit augšā nāk pāri tāds pārseks. Ja nu gadījumā tur iekšā liela karpa un tev kaut kur jāiziet, tu vari uzlikt, lai viņa neizlec ārā. Vai arī otrs variants, ka saglabājas forši viņā mitrums iekšā. Un ja mēs viņu noliekam šeit šādi, tad te ir forša vieta, kura ceļiem notupties, lai paņemtu karpu rokās. Jā, nav liela. Kamera atkal slēdzas ārā. Pārkarsa. Šāda mazule. Uz barošanu momentā viņas atsaucas, šīs mazās. Ot lielās atsauktos tikpat labi. Un tad būtu baigā bomba. 8. ir. Ejam pēc 9.
Laikam, ka kaut kas smukāks atkal. Ne baigi smukāks, bet, nu, lielāks pa 2 kilo būs. Tikko draugi atkal paņēma uzpamboju. 5 minūtes aptuveni pagāja un aiziet. Es saku, te kā uzbarotā ir uzreiz kaut kas virsū uz punkta un ēd. Ja neslinkot un barotu visu laiku, es domāju, varētu salasīt jau droši. Tur 11 karpus. Aizgāja. Ai, kamēr ar kātiem cīnījos, aizgāja. Nu nekas, nemaz neredzējām, kāda bija. Tikko draugi paņēma ziltiņa uz spombu. Spombu nepaspēja izvilkt, uzmetu virsū. Pusceļā kaut kur vilku ārā spombu un aiziet, paņēma zivs. Būtībā viņai vēl barība, nemaz visa nebija nogrimusi, vēl uz galvas kaut kas bira noteikti. Atkal tāda liekas neslikta. Nav no tām mazākajām. Kaifīgi pacīnīties. Paldies, kad rakstījāt man komentārus, lai atgriežos Karpacopē. Biju noilgojies pēc šīm emocijām. Iet kokā, gudra. Baigi gudra. Iet iekšā zem koka saknēs. Šī jau zina, ko dara. Uzvedās otrā elpa. Ir tīkliņā iekšā. Parastā karpa šīs sesijas lielākā. Paskat, kāda skaista. Vai, rīktīgi. Šo arī nosversim. Pārliecināsimies, cik viņa liela būs. Skaisti, draugi. Brauciet karpās. Šeit viss ir elementāri. Jūs jau paši redzat. Uzbaro un vēl karpas. 6 kg 600 grami. Sesijas otra lielākā zivs sanāk. 9 ir. Vēl vienu un varēsim veiksmīgi braukt mājās ar 10 karpām kontā. Fantastiska diena. Fantastiska. Vēl pat 24 stundas no riņķī. Vēl viena zivtiņa. Spombs šobrīd ir iemests vispār otrā dīķa galā. Es gribēju pārklipsēt nedaudz citu distanci un paņēma uzreiz zem spomba. Tāpat kā iepriekšējās. Ir 10. 10 žuvis. 10 smukas karpas. Labi, kura no smuka, kura šitāds tuziks. Bet ko vairāk var vēlēties? Viena no šīs dienas mazākajām. Bet tāpat apstāties forša trakna karpiņa. Es jau mantas novācu. Tikko redz, atstāju pēdējo makšķeri. Kasparu uzmodināja. Cilvēks bija bišķi nolēmis pagulēt. Teicu, lai viņš valk pēdējo uz atvadām dīķi. Te ir itīgi jāstrādā, ne? Čista. Izstās jau kaut kas smuks. Negribās sačaku baigi smērēt. Bez sačaka paņemsim? Nezinu. Izskatās normāli. Tu vispār saprati, ko es tev teicu, kad tu pamodies?
kaut kas troks tikai. Es skatos, kāds ripā ritīgi poli tinās. Viņa jau smuku gabalu bija paskrējusi uz sānu. Beigās izvilks dienas lielāko zivi. Nu, jūtos labi. Un skrējiens arī bija labs. Kas tur būs? Tei smuka. Ritīgi apaļa tāda forša. Jā. Ai. Baigi skaistā. Ir Kaspar. Nu skaisti, nē. Foršs noslēgums. Kaut kādai četrniecei jābūt. Uz atvadām smuki nošakstīja. Labi, draugi, 24 stundas pagājušas. Pagājušas ļoti fantastiski. Redzēt šajā dīķī, redz, ko Kaspars, piemēram, bija baigais nogurums, viņš gribēja pagulēt vairāk, punktus nebaroja un nebija arī tik daudz zivis. Es tagad, kā punktus sāku barot, zivis vienkārši viena pēc otras nāca. Es domāju, te varētu tā turpināt arī, jo tikko šai zivī Kaspar arī, viņš gulēja, es nolēmu viņu pārsteigt, uzbaroju smuki virsū un gaidīju, kad būs. Un, redz, ku bija, un tāda skaistule. Ceru, ka jums patika šī karpu cope. Ja kaut kas vairāk interesē, rakstiet komentāros. Uz komentāriem centīšos atbildēt kādā no nākamajiem karpu copes video. Noteikti brauksim kaut kur vēl. Tās sajūtas, ko atcerējos, baigi fantastiskas. Šodien paldies, ka skatījāties. Ja patika, uzspiediet īkšķi. Es zinu, ka jūs karpu video patīk, tāpēc īkšķi būs daudz. Piabonējiet kanālu, kurš nav piabonējis. Brauciet uz bergdīķiem. Vai ne? Tieši tā. Labi, čau, tiksimies nākošajā video. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.